Atceru tevi piecēlās, to droši! Jā! Mans vīrs ir kaut ko savots. Ziniet, ja es būtu jūs sieva, es arī jūs krātu! Amatieris ir gluži kā mīļākais! Ziniet, kas ir mūlējuši ar mani? Viņi mani iemēlē. Kam gan vēl, ka cēlēki mērķi kā amatieri? Ne viņš grib iegūt naudu un slavu, ne? Viņš grib tikai paniekoties. Šoga, es nevaru. Paldies, nu būs tās pats kā manējais. Interesanti, kur te jūs šito piešāt? Ko? Jūs lūdzu nepalaistu. Vai tā?